Mīļie draugi, priecājos jūs atkal redzēt šajā kārtējā meditācijas vakarā, kurā mēs atkal tiekamies. Un kā jau parasti, mēs iesāksim ar kādu tēmu. Un tas, ko es šovakar gribu jums celt priekšā mūsu tādām sākotnējām pārdomām, par kurām tad jūs attiecīgi varat pēc tam domāt. Tā tēma saistīsies ar mūsu izpratni par cilvēku, no tāda kristīgā skatu punkta, jo redziet, tad, kad mēs runājam par meditāciju, mēs runājam par noteiktu garīgu praksi, mēs runājam par kaut ko, kā mērķis ir ietekmēt un veidot mūsu un mūsu dzīvi. Un man liekas svarīgi ik pa brīdim apstāties pie tādiem diezgan bāziskiem jautājumiem, atkal un atkal viņus atkārtot, lai mums būtu tāda lielāka skaidrība, ko tad mēs īstenībā meditācijas brīdī darām. Un es ceru, ka šodien es būšu mazliet īsāks, jo mums būs vairāk iespēju jūsu jautājumiem nekā parasti, bet tas, ko es gribu jums atgādināt, ir lietu, ko mēs esam vairākas reizes jau apskatījuši šajos meditācijas vakaros, bet kas man liekas tā vērta, lai pie viņas pakavētos. Proti, ka kristīgajā teoloģijā, kristīgajā izpratnē, ja mēs gribam saprast sevi un to, kas mūsos notiek, mums ir vienmēr jāatcerās, ka mēs sastāvam no tādiem trijiem līmeņiem, ka cilvēks ir kā tāds trauks, iekš trauka, kas ir vēlreiz iekš viena lielāka trauka. Proti, mēs bieži vien par cilvēku domājam tādās duālās kategorijās, sakot, ka mums ir ķermenis, mūsu fiziskā taustāmā daļa, un tad mums ir mūsu garīgā daļa, neredzamā, iekšējā, daļa, bet kristīgais skatījums tātad vienmēr ir bijis trīsdaļīgs, un savā ziņā tas nav nekas tāds unikāls un īpašs. Interesantā kārtā slavenais Aristotels par cilvēku domāja diezgan līdzīgi, bet nu neiesim tajās detaļās. Es vienkārši vēlreiz jums atgādinu, ka no kristīgā viedokļa cilvēks tātad sastāv no trijām daļām. Viena lieta ir mūsu fiziskais ķermenis. To mēs saprotam, protams, nebūt ne tikai mūsu miesu tādā ļoti taustāmā nozīmē, bet ar to mēs saprotam arī visu to instinktīvo daļu, ko mēs sevī nesam, visu to bioloģisko esības līmeni, kurā cita starpā ir vesela virkne kaislību, dziņu, vajadzību, ko mēs visu sevī varam konstatēt. Un tas ir tas nosacīt miesīgais līmenis, ķermeniskais līmenis. Bet tad kristīgajā teoloģijā runā vēl par diviem citiem līmeņiem. Un tā tad nosaukuma pēc ļoti labi zināmi, vienmēr aizvien no jauna radīja jautājums. Proti, dvēsele no vienas puses un gars no trešās puses vai otras puses. Proti, mūsu šī neredzamā daļa tiek vienmēr klasiski sadalīta šajās divās dažādajās pusēs vai aspektos. Kas ir dvēsele? Vienkārši vēlreiz jums atgādināšu. Ar dvēseli mēs kristietībā saprotam to mūsu garīgo daļu, kura ietver visu mūsu līdzinējo cilvēcisko pieredzi, kas ietver mūsu emocijas, mūsu sajūtas, arī mūsu zināšanas, piemēram, tīri informāciju, ko mēs esam dzīves laikā uzkrājuši un uztvēruši. Tas viss vēl ar vienu no kristīgā viedokļa pieder pie mūsu dvēseles. Un savā ziņā tas ir tāds ļoti krāsains un ļoti interesants mūsu esības līmenis vai daļa, kur bazējas lielākā daļa no visa, ko mēs parasti saucam par sevi, ko mēs apzināmies kā sev raksturīgas kaut kādas lietas. Bet kristīgajā izpratnē dvēsele nebūt vēl visu nepasaka. Mūsu emocijas, mūsu zināšanas ir kā tāds aizseks tam, kas ir mūsu dziļākais kodols, kas ir mūsu esības pats centrs. Dažkārt tiek aprakstīts kā pamats, no kā viss aug, dažkārt kā virsotne, kas mūs savieno ar garīgo dievišķo sfēru, un tas ir tātad cilvēka gars. Un es jums esmu dažādās lekcijās dažādi mēģinājis to paskaidrot. Atgādināšu, ka viens veids, kā mēs to varam saprast, ir skatīties, piemēram, uz to, kā uz skaņdarbu, kas skan.
Kad mēs, piemēram, klausamies mūziku, nezinu, tur orķestra izpildījumā, tad visi tie instrumenti, visa tā fizikalitāte, kas nodrošina to, ka tur vispār kaut kas skan, būtu attiecīgi šī skaņdarba miesa vai šī notikuma tā miesīgā ķermeniskā puse. Tad pati šī melodija, ja tā drīkst teikt, vai tā tad tas, pēc kā mēs atpazīstam, neatkarīgi no tā, vai tas tiek spēlēts uz viena vai otra instrumenta, viena vai otra orķestra izpildījumā, mēs atpazīstam šo melodiju, mēs atpazīstam pašu šo skaņdarbu. Un tas būtu šis dvēseles līmenis. Tā tad mēs varētu sacīt, ka dvēsele ir kaut kas, kas piešķirtam visam to garšu un savā ziņā to identitāti. Un savukārt, ja mēs esam muzikas speciālisti, mēs zināsim, ka ik viens skaņdarbs ir rakstīts noteiktā toņkārtā. Un šī toņkārta, vai tātad tas mažors vai minors, vienalga, kas tas tur būtu, tā toņkārta iekš, kā šis skaņdarbs ir radīts, piešķir šiem skaņdarbam diezgan raksturīgas iezīmes. Plus vēl tam šī toņkārta var būt kopīga un līdzīga daudziem un dažādiem skaņdarbiem. Tātad, piemēram, ja mēs esam ar netrenētām, nu tādiem diezgan lācīgām ausīm, tad mēs varbūt tur smalgas nianses nevaram atšķirt, bet, piemēram, mūsdienu cilvēks diezgan labi atšķirs mažoru un minoru. Viņam liksies, ka mažors ir tas kaut kas tāds priecīgs un gaišs, un minors ir vairāk vai mazāk skumīgs. Un mēs redzēsim, ka skumjas melodijas, nu tā ļoti vienkāršot izsakoties, var būt ļoti daudzas, ļoti dažādas, un visas viņas tomēr ir skumīgas. Un savukārt kādas citas melodijas mēs raksturosim ar vārdu priecīgs, gaišs, varbūt pat jautrs, un atkal tās būs ļoti dažādas. Bet tai pašā laikā viņām būs raksturīga šī kopējā kvalitāte. Un tas ir kaut kas apmēram, ko mēs varētu pielīdzināt iedzienam gars. Proti, kristietība mums nemitīgi atgādina, ka neatkarīgi no tā, kas ir ar mūsu ķermeni, kas ir, protams, ļoti svarīga mūsu esības daļa, neatkarīgi no tā, ko mēs zinām, ko mēs protam un kādas emocionālas pieredzes mums līdzinējā dzīvē ir bijušas, tas, kas ir tas dziļākais un noslēpumainākais aspekts mūsos, ir tas, kas liek tam visam kustēties, kas liek tam visam cauri just noteiktu garšu, noteiktu ievirzi. Kura tad izpaužās visā, ko cilvēks dara? Vēlreiz un vēlreiz jums sacīšu, ka, piemēram, tad, kad cilvēks piedzīvo lielas krīzes savā dzīvē, nu, pieņemsim, viņš ir bijis tāds diezgan, nu, kā tas dzīvē kādreiz mēdz būt, skeptisks pret dažādām garīgām lietām, tur dzīvojis ar tādu pārliecību, ka tas viss ir liels muļķības un tā tālāk, un bijis briljants intelektuāls vai varbūt lielisks tur dzejas radītājs un muziķis, vienalga, kas nu kuram tajā dvēseles līmenī ir viņam raksturīgs. Tanī brīdī, kad viņš piedzīvo lielu krīzi un, piemēram, nonāk pie secinājuma, ka garīgās lietas viņam ir pēkšņi svarīgas, viņš, nezinu, nu, piedodiet pa primitīvo izteiksmes formātu, nezinu, pievēršas ticībai vai sāk ticēt Dievam, kā mēs kādreiz vienkāršot sakam. Tanī brīdī jau nemainās viņa dzīves pieredze, viņa emocionālā struktūra vai viņa prasmes. Bet tas, kas notiek, ir nomainās gars, saka kristietī. Nomainās šī principiālā, būtiskā, fundamentālā ievirze, kas piešķir, vēlreiz teikšu, noskaņu vai tādas raksturīgas iezīmes visam, ko cilvēks līdz šim ir darījis. Un redziet, tas interesantais ir, ka šis trīsdaļīgais sadalījums mums daudzas lietas palīdz saprast arī tad, kad mēs runājam par meditāciju vai kad mēs runājam vispār par mūsu garīgo ceļu. Jo daudzas lietas un tekstus Bībelē mēs nevaram saprast korekti un arī daudzas aspektus kristīgajā dzīvē un teoloģijā mēs nevaram saprast, ja mēs nespējam šīs lietas nodalīt. Saprast vēlreiz tātad, ka mūsu zināšanas, mūsu emocijas kā tādas, mūsu prasmes, mūsu talanti, viņi vienkārši ir. Tas ir kaut kas, ko mēs, labi, mēs esam viņus attīstījuši, protams, varbūt paši saviem spēkiem arī, bet tam visam
vēl ar vienu ir tāda otšķirīga nosacīta pat nozīme, jo tas lielais jautājums kristietības izpratnē vienmēr būs par to, kas vada manu garu. Kas notiek tajā manas dvēseles dziļumā, kur faktiski mēs jau runājam par kaut ko citu, kad visas tās ārējās lietas ir aizsegs tam dziļākajam, pašam slēptākajam cilvēkaisības kodolam, ko mēs apzīmējam ar šo vārdu gars. Kas var radīt tajā izmaiņas? Un jūs noteikti būsiet to piedzīvojuši, piemēram, nu, domājot arī par lekcijām vai dievkalpojumiem vai kādām citām norisēm, vai kaut vai tiem pašiem skaņdarbiem. Jūs būsiet redzējuši un piedzīvojuši, ka kādreiz ir tā, ka nu, cilvēks runā, stāsta kaut ko, vai mēs vērojam kādu izrādi un tā tālāk. Un ja mēs paskatāmies uz to tīri tā pragmatiski un ārēji, nu kas tad mums tiek pateikts un kas tad mums tiek izstāstīts un kas tad tur īstenībā nu, tā ārēji tehniski notiek, mēs sacītu, nu diezgan viduvēji. Bet kaut kas mūsos tomēr aizķerās. Kaut kas mūsos tiek aktivizēts, kaut kas mūsos notiek, kā dēļ mums tas liekas svarīgi un interesanti. Un ļoti bieži, starp citu, cilvēki atnāk arī uz baznīcu, uz draudzi, vai sāk, nezinu, meklēt kādus garīgus ceļus. Nevis tāpēc, ka viņiem ir pilnīgi skaidrs, ko viņi meklē. Viņiem ir pilnīgi skaidrs, viņi tagad ir atnākuši, viņi zina, ko viņi grib. Nē, ir kaut kāda ļoti dziļa iekšēja sajūta, ka man to vajag. Vai es to gribu, vai te ir kaut kas, kas man ir svarīgs. Un patiesībā tajā dvēseles līmenī, tajā savā intelektuālajā un emocionālajā līmenī es vēl ļoti daudz ko nesaprotu un nezinu, kas tas ir. Es meklēju kaut ko, ko es nemaz nezinu, kas tas ir, ko es meklēju. Vai man uzrunā kaut kas, bet ja man vajadzētu pateikt vārdos, kas tas ir, kas man uzrunā, man būtu diezgan sarežģīti to pateikt. Un ļoti bieži cilvēki, tad, kad viņi komunicē savā starpā, tad ir vienmēr tas jautājums, kādos līmeņos viņi komunicē. Cilvēki var ilgstoši runāt viens ar otru, un tas būtu tajā dvēseliskajā līmenī, kur it kā notiek informācijas apmaiņa, un tur ir kaut kādas emocijas un tā tālāk, bet saskaršanās un saprašanās nav. Un kādā citā brīdī mēs pasakam dažus vārdus vai nepasakam neko, un pēkšņi mēs to saskarsmes punktu esam nodibinājuši. Kāpēc es to jums stāstu, draugi? Tāpēc, ka, redziet, meditācija ir viena no ļoti retajām garīgajām praksēm, kura pat pēc savas uzbūves, ja tā var teikt, pat pēc savas izpausmes, pēc tā, kas viņi ir, pēc metodas vai disciplīnas, kas viņi ir, viņi ļoti specifiski vēršās pie cilvēka gara un garīgā līmeņa. Kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka arī kristīgajā ticībā mēs ik uz soļa nepārtraukti, protams, novērojam to, kas ir mūsu vislielākā sērga. Proti, mēs esam būtnes, kurām ļoti patīk mainīt tās ārējās čaulas un ārējos lāņus, kā vecajā teicienā par to, ka vilkam patīk uzvilkt citu ādu vai cilvēkam patīk apmest kažoku apkārt. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ir, ka mēs esam ļoti bieži nodarbināti ar mūsu ticības redzamajām izpausmēm vai dvēseliskajām izpausmēm. Cilvēki, nezinu tur vai ne, nodarbojās ar visādām lietām. Viņi tur, es nezinu, klausās kaut ko, lasa, pieraksta, darbojās, mēģina saprast. Stop, tas viss ir ļoti vajadzīgi un ļoti labi. Jūs nepārprotiet mani. Bet mēs nedrīkstam aizmirst, ka pilnīgi visas šo fizisko un dvēselisko, tātad gan taustāmo, gan emocionālo, gan racionālo meklējumu un norišu mērķis patiesībā ir tikt līdz tam dziļākajam slānim. Tikt līdz tam gara līmenim, kurš dīvainā kārtā var netikt aizskarts, pat ilgstoši nodarbojoties ar šīm ārējām lietām. Piedošanie, es izsakos pārāk sarežģīti, bet tā doma ir tāda, ka tu vari gadiem ilgi kaut kā to ārpus pucēt, bet to, kas notiek dziļumā, pat īsti nepamanīt. Cik veiksmīgi visas šīs ārējās vai vidēji ārējās lietas tiek pielāgotas manai līdšanējai pasaules uztverē.
Un to mēs esam runājuši lekcijās, kur mēs runājām, piemēram, par to, kā cilvēks var lieliski pārtulkot savu garīgo ievirzi no vienas valodas, no vieniem terminiem, no viena pasaules uzskata vienā citā. Atceraties, mēs runājam par piemēru, kā, piemēram, ja tu esi neiecietīgs, ja tev ir tāda sajūta, ka tu vienīgais esi pareizs un tu vienīgais zini, kā lietām ir jābūt, tad kamēr tu teiksim, esi ateists, tu esi neiecietīgs ateists. Un tev liekas, cik briesmīgi ir, ka kāda cilvēka kaut kam tic un kāda viņa muļķi, ka viņa to dara un ka viņa vispār mēģina atrast kaut ko, kā nav. Ja nu tā notiktu, ka tevī notiek lielais klikšķis, var gadīties, ka tu vienkārši nomaini valodu, Un nu, tu esi kristīgāks par kristīgu un ticīgāks par ticīgu, tikpat neiecietīgs savukārt pret tiem briesmīgajiem ateistiem, kuri ir tādi muļķi, ka viņi neredz to, kas ir acīm redzams, un viņi netic tam, kas ir neapšaubām patiesība. Un skatieties, kas notiek. Valoda pilnībā nomainās. Dziesmas klausos citas, apģērba citu valkāju, izskatos kristīgs, metos ceļos, bet tas gars ir tas pats. Tas gars ir tas pats. Meditācija mūs aicina šo garu un šo gara līmeni vispār sevi notvert un konstatēt. Un arī par to es esmu jau vienreiz runājis un vēlreiz atkārtošu, ka vēl viens veids, kā ieraudzīt sevi gara līmeni, ir sacīt, gars ir tas, kurš ir spējīgs manī redzēt to, kas manī notiek. Tas ir tas paradoks. Kad cilvēks saka, es šobrīd domāju par to un to, vai es pirms mirkļa domāju par to, ko es darīšu vakarā, kad šīs meditācijas vakars būs beidzies, vai, piemēram, cilvēks saka, es šobrīd jūtos bēdīgs, vai bēdīga, vai priecīgs, vai priecīga. Kas tas ir pa paradoks? Ja es domāju, ja es jūtos, tad kas ir tas manī, kas to redz? Un atkal tas ir šis gara līmenis, jūs saprotat, gars mūsos, nu patiešām tas ir tā mazliet, es nezinu, kā lai neieslīgs tādā īpatnējā valodā, kur mēs tagad tur sašķiļamies iekšējā, bet gars ir kaut kādā ziņā kā tāds novērotājs, kurš tur pašos dziļumos mājo un kurš var redzēt un redz to, kas mūsos notiek. Tātad pamana to, kas mūsos notiek. Un attiecīgi pieņem kaut kādus lēmumus. Un, ja es esat mazlietiņ godīgi pret sevi, jūs zināsiet, kā tas mēdz notikt. Vai ne? Ka tu vari visiem notēlot, un dažkārt tu mēģini pat arī sev notēlot, bet tu citu dziļumos zini, ka īstenībā tu to lēmumu esi pieņēmis kaut kādu citu motīvu dēļ. Nekā tas, ko tu rādi citiem. Vai ko tu mēģini pārliecināt sevi. Meditācija saka, ka tad, kad mēs apsēžamies mierā un klusumā, Kad mēs apklusinām savu ķermeni ar to, ka mēs samazinām skaņas, cik tas, protams, ir iespējams, patiesībā mēs sākam viņās vienkārši klausīties. Un mēs maķenīt pieklusinām savu dvēseli. Gan tajā ziņā, ka mēs tā kā mazliet palaižam vaļā savas emocijas, tādā ziņā, ka mēs viņās tur mēģinām pārāk nekulties, bet vienkārši sajust šo sajūtu un atlaist viņu, gan arī attiecībā par mūsu domām un koncepcijām un priekšstatiem. Tad, kad mēs mācāmies kā reizi šim dvēseles līmenim tā pārāk nepieķerties un arī viņam ļaut mazliet norimt, tad mēs ļoti skaidri nonākam pie tā, kas mēs esam tajā dziļākajā izpratnē. Un tajā dziļākajā izpratnē mēs esam būtnes, kas vērojam šo realitāti, Un vērojot šo realitāti, mēs izdaram, vismaz iekšēji subjektīvi, mēs tos tā sajūtam, mēs izdaram izvēli. Gara līmenis ir tas brīdis, kad mēs tīrā veidā nonākam pie šīs uztveres un pie šīs spējas šajā pasaulē ieraudzīt ne tikai ārējās, bet arī iekšējās lietas. Un saprast, kas es patiesībā esmu šis vērotājs, šis klātesošais, kurš šajā pasaulē reaģēju uz apkārt notiekošo, arī uz savām emocijām un arī uz visu to, ko es līdz šim zinu un domāju.
Stāstu es to jums tāpēc, draugi, ka viss mērķis vēlreiz ir panākt, ja tā drīkst teikt, izmaiņas šajā mūsu dziļākajā iekšējā kodolā, jo no turienes visas pārmaiņas pārnesās uz visiem citiem pārējiem līmeņiem. Tas trakums ir, ka, ja tu maini tikai to ārējo pusi, tu vari līdz tam kodolam vispār nenonākt. Tie ir slavenie Jēzus vārdi, ko viņš, es domāju, nebez savām skumjām sacīja par sava laika reliģiskajiem līderiem, neapšaubām ļoti cienījamiem cilvēkiem. Viņš teica, jūs esat kā tādi labi nobalsināti kapi. Mums tas mazliet nesaprotam, bet, teiksim, tajā kultūrā un pasaulē kapa vieta tiešām ir tāda vieta, kur mēs pagaidām noliekam mirušo, kurš tad tur pakāpeniski pārvēršās vienkārši par kauliem, ja tā drīkst teikt. Un ārpusē tas viss ir tīrs un balts, bet iekšpusē tur notiek process. Un viņš saka, jūs esat ārpusē balti, bet iekšpusē jūs vēl arvien esat tie paši. Vai, piemēram, kādā citā vietā viņš saka, nedodiet svētumu suņiem un neberiet pērles cūkām priekšā, vai ne? Un tad visi cilvēki, kuriem patīk šķirot pasauli, viņi uzreiz berzē rokas un saka, re, kā mums pats Jēzus saka, ka lai mēs nedodam svētumu suņiem, un tad mēs sākam šķirot, kurš ir suns un kurš ir cūka, vai ne? Un kurš ir tas, kurš ir cienīgs to visu baudīt un ņemt. Bet, ko Jēzus sacīja, viņš runāja par pavisam kaut ko citu, viņš runāja par šo svētumu un šīm pērlēm, galvenokārt to saprotot kaut kādas garīgas, augstas, īpašas atklāsmes, atziņas, teoloģiskus smalkumus. Un viņš saka, ja tu iedod šīs lielās, svētās, skaistās lietas cilvēkam, kura sirds ir nešķīsta, tad viņš izmanto šos vissvētākos tekstus, jēdzienus un vārdus, lai darītu otram ļaunu. Tās cūkas samīs pērles dubļos, tie suņi, kā plēsīgi vilki metīsies vienalga virsū saplosīt tiem, kas viņiem nepatīk. Tāpēc vispirms ir jāmainās iekšpusē. Un redziet, par to runā starp citu, nu jau pavisam drīz priekšā stāvošie vasaras svētki. Svētā gara izliešanās svētki. Kristīgā izpratnē ļoti svarīgs moments. Tas ir tas brīdis, kad mācekļi piedzīvo, ka viņu gars savienojas ar Dievu garu. Viņi piedzīvo, ka pirmo reizi to, ko Jēzus ir mācījis un ko viņi ir dzirdējuši no ārpuses, ka tas sasniedz viņu dziļumus. Meditācija māca mūs pievēst uzmanību šim gara līmenim. Un tas, ko kristietība mums saka, un šeit es gribētu atsaukties specifiski arī uz to tradīciju, kurai mēs šeit Rīgas Lutera draudzē piedaram, tātad luteriskajai tradīcijai. Luteriskā tradīcija, starp citu, ir ļoti interesanta šai ziņā. Viņa nodala cilvēka dzīvē divus līmeņus viņa garīgajā attīstībā. Viens ir tas, ko mēs saucam par taisnošanu, nu piedodiet par šiem sarežģītiem vārdiem, bet tas ir taisnošanas process un otrs ir svētapšanas process. Un kas ir kas? Taisnošana ir tas brīdis, kad lūk tur manos dziļumos notiek šī pārmaiņa, ka vispār konstatējis, ka es esmu garīga būtne un saskāries ar šo garīgo līmeni, es tajā līmenī pievēršos Dievam, pievēršos tam, ko Dievs man saka. No viena cilvēka, kas dzīvoja šajā pasaulē darīdams diezgan ļaunas lietas visapkārt. Es kļūstu par cilvēku, kas gribētu, tur dziļumos es gribētu šajā pasaulē ienest kaut ko labu. Es gribētu mīlēt, kaut arī es to nespēju. Un mūsu tradīcija saka, tas ir tāds atsevišķs moments, ka cilvēks tur dziļumos nonāk pie lēmuma, ka es gribu mainīt savu dzīvi, es gribu piederēt Dievam, es gribu piederēt mīlestībai, es gribu realizēt šo mīlestību, es atzīstu, ka mīlestība ir pareizs princips. Es domāju, ka tas ir tik vienkārši, absolūti noteikti, nē. Ļoti daudz cilvēku runā par mīlestību, bet viņi neīstenībā viņu sirds nepieder mīlestībai. Viņi ļauz runā par Dievu, bet viņu sirds īstenībā līdz galam nepieder Dievam. Un luteriskā tradīcija saka, tas vienmēr ir tāds brīnums īstenībā. Jo mums ir ļoti sarežģīti šo garīgo līmeni ietekmēt. Kāpēc? Tāpēc, ka tieši tur mēs esam bezpalīdzīgi. Ja mūsu gars vēl var kaut ko mēģināt darīt ar mūsu dvēseli, nu kaut kā mēs varam saņemt sevi rokās, vērot sevi,
būt nomodā par to, kas mūsos notiek. Mēs varam kaut ko mēģināt ietekmēt pie tā, kā mēs domājam, kā mēs jūtamies, kā mēs funkcionējam šajā pasaulē. Tad sakiet, kas mūsos ir tas, kas spēja ietekmēt mūsu garu? Ja tas cilvēks fundamentāli nemaz negrib šo garīgo izaugsmu piedzīvot, kas viņā var gribēt? Gribēt. Tur nav vairs kam gribēt. Un tāpēc tas ir vienmēr tāds interesants brīnumains mirklis. Un tas tiek saistīts kristīgai izpratnē tikai un vienīgi ar pašu Dievu klātbūtni. Tā ideja apmēram tāda, ka tad, kad mans gars vēlreiz teikšu apzinās sevi, un tad, kad mans gars piedzīvo Dievu klātbūtni, tad, kad viņš pievēršas Dievam, tad arī notiek šī pārmaiņa. Es tā kā pie magnēta pielīpu. Manī sāk kaut kā pilnīgi savādāk lietas notiek. Un tas ir viens specifisks mirklis. Tas ir tā kā cilvēks būtu gājis vienā virzienā, un tad viņš vienkārši pagriežās, un viņš iet pilnīgi pretējā virzienā. Bet ar to tikai viss sākas. Jo tad, kad mans iekšējais kompass ir nomainījies, es tagad gribētu kaut kā dzīvot savādāk, es gribētu saprast lietas savādāk, man apkārt vēl ar vienu ir slāņi. Ne tikai miesa. Miesu kā reizi es vēl varu diezgan labi darbināt. Ja? Es tagad esmu izdomājis, ka es būšu labs cilvēks, vai ne? Un tā. Un es jau varu vēl daudz ko tur ar to savu miesu izdarīt. Ja? Bet man problēma ir, ka pēc kādu laiku man negribās, un man vispār nav noskaņojums, un ko tad es tur celšos, un slinkums nāk virsū, un tā tālāk, tā tālāk. Un tās jau vairs nav tikai miesas problēmas, tās jau ir dvēseles problēmas. Jo izrādās manai dvēselei, arī ir daudzi paradumi, viņai ir daudz gatavas schēmas, kā tad, nu, tad tagad sāks pilnīgi savādāk dzīvot. Un tas ir cits process, ko kristīgajā teoloģijā sauc par svētapšanas procesu. Tas ir brīdis, kad mēs pamazām mainamies arī uz āru, mainamies uz ārpus. Nu, redziet, meditācija ir mirklis, kurā mēs mācamies pamanīt to, kas mēs esam, Un tā mums sagatavo, kā jau teicu, priekšā stāvošajiem vasaras svētkiem, svētkiem, kuros mēs runājam par šo sastapšanos ar Dievu garu, jo tikai tur no mūsu dziļumiem sākas jebkuras fundamentālas un dziļas pārmaiņas arī mūsu pārējā dzīvē. Es nevaru šovakar un negribu iet tajā visā tagad detaļās iekšā. Es pieņemu, ka mums kādreiz būs iespēja par to parunāt vairāk, ko mēs varam darīt un kādā veidā mēs varam virzīties pretī tam, ka tas, ko mēs iekšēji atzīstam par pareizu, ka to mēs arī tad iemiesojam un realizējam savā dzīvē. Tas ir milzīgi interesants stāsts. Bet šovakar es vēršu jūs uzmanību, ka meditācija runā par šo visdziļāko līmeni. Un tad, kad jūs meditējat kādreiz, es zinu, ka tas ir mazliet pretrunā metodei. Metode saka mums tā. Ja tagad tu meditē, tad tu ne par ko nedomā pēc iespējas, un es vienkārši šeit un tagad, un saki savu lūkšanas vārdu, un ar to tu esi noenkurots šajā mirklī. Bet jūs jau labi zināt, ka tagad tu meditē, tu vienalga daudz ko pamani. Un es aicinu jūs, tad, kad jūs meditējat, es aicinu jūs pievēst uzmanību šim ļoti neparastajam fenomenam, ko apraksta visi meditācijas ceļa gājēji vēlreiz, ka tā tad manī ir mana miesa, manī ir manas emocijas, manī ir manas domas, koncepcijas, tas viss notiek. Bieži vien, ļoti neatkarīgi no manas apzinātās izvēles. Tas vienkārši manī notiek. Un pievērsiet uzmanību vai mēģiniet maksimāli pamanīt to, kurš to visu redz un kurš to visu vēro. Un no manis šovakar paņemiet līdzi, ka kristīgajā izpratnē tieši gars, ir tas, kurš ir apveltīts ar brīvību, ar iespēju izvēlēties lietas, ar iespēju pagriezties vienā vai otrā virzienā. Mūsu emocijas ir tādas, kādas viņas ir. Mēs pār viņām simtprocentīgi nevaldam. Mūsu domas bieži vien kaitinoši nepakļaujas mūsu vēlmē viņas ievirzīt vajadzīgajā virzienā. Mūsu gars ir vienmēr spējīgs pieņemt lēmumu. Un meditācija mūs noved līdz tam mirklim, kad mēs sākam sev uzdot jautājumu. Kas ir tas, ko es īstenībā dziļākajā līmenī gribu? Kas ir tas, kas manī visdziļākajā punktā notiek? Un tā var būt ļoti svarīga atklāsme, domājot vēlāk par visu pārējo mūsu garīgo dzīvi, kas palīdz mums paņemt nostās čaules
Un nonāk pie tā, ka mēs kādreiz ieraugam sevi kaut kādā pavisam jaunā gaismā. Un ja mēs sevi ieraugam tajā jaunajā gaismā, tad varbūt nemaz nebrīnīsimies, ka kādreiz mums ar to svētapšanu, ar to pārveides procesu ir diezgan grūti, jo izrādās, ka tas mūsu gars nemaz vēl nav tur tā savas izvēles tā līdz galam izdarījis. Un tā, ka mēs varētu tā iekšēji skaidri sacīt, es esmu šeit, es esmu Dievu priekšā, un es zinu, ka es gribu piederēt viņam, un es gribu, lai manā dzīvē tas, kas ir viņš un kāds ir viņš, kļūtu redzams, un lai es to varētu īstenot. Tās ir ļoti interesantas un svarīgas lietas. Bet tas mums palīdz, vēlreiz teikšu, savest zināmā kārtībā priekšstatus pašiem par sevi, un iet šo sevis iepazīšanas ceļu, kurš, protams, ir bezgalīgs un par ko var runāt ļoti daudz un ļoti dažādos aspektos. Bet, kā jūs sacīju par to, mēs tad varbūt vēl kādu citu reizi vairāk parunāsim. Šovakar es gribēju ielikt vienkārši šo akcentu uz to, ka pārmaiņa, kas nav skārusi gara līmeni, gandrīz vienmēr ir virspusēja, gandrīz vienmēr viņa atdurās pret to, ka nekas jau īstenībā nav mainījies. Mēs esam palikuši pie čaumalas, mēs neesam tikuši līdz tam, kas ir iekšpusē. Meditācija mūs māca tai iekšpusē pievēst uzmanību. Nu lūk, bet varbūt jums ir kādi jautājumi komentāri, kā jūs sacīju šodien, varbūt mazliet vairāk laika tam, ja jums ir kaut kas sakrājies par aizvadītajiem vakariem vai šovakar, tad droši. Jā, droši. Jā. Gars ir Dievs mūsos. Jā un nē. Proti, kādā nozīmē? Ja mēs runājam par garu, kā par to, kas mūs saist ar Dievu, tad mēs šajā gadījumā to saprotam, vēlreiz teikšu, kā pašu šo spēju, šo, kā lai pasaka, šo līmeni, kurā mūsu Dieva līdzība visvairāk īstenojas, kurā mēs faktiski esam, jā, savā ziņā, mēs esam ļoti līdzīgi viņam pašam. Jo kas tad ir Dievs? Dievs ir, nu, lai kā mēs viņu saprast, viņš ir visu aptverošais no vienas puses, un no otras puses viņš ir visa liecinieks, viņš ir tas, kurš visam ļauj notikt. Viņš ir tas iekš kā uzmanības, iekš kā apziņas notiek visi procesi. Nu, tā mēs, protams, ļoti cilvēciski grūtā valodā to visu varam aprakstīt. Bet tad, kad mēs runājam par cilvēka garu, mēs runājam no cita aspekta, mēs runājam vienkārši par šo mūsu trīsdaļīgo uzbūvi. Mēs tātad runājam par to, ka mūsos ir šī spēja, šis te kodols, šī pati šī Dieva līdzība, ja gribi, pati šī spēja, kas mūs vienmēr jāsavieno ar viņu. Bet vienlaikus, kura Tieši tāpēc, ka viņa ir Dieva līdzības nesēja, viņai ir šī fundamentālā izvēle vienmēr. Kādā virzienā tad mēs vēlamies iet? Un tāpēc tomēr kristietība maķinīt nošķir to, ka mūsos ir gars, nu, tādā lūk izpratnē, ka mums vispār ir šī fundamentālā pieeja garīgajām lietām, mums ir šī fundamentālā līdzība ar Dievu, no svētā gara, kas šajā gadījumā tiešām ir Dievs pats mūsos, kurš ar to mūsu garu var būt savienots. Tas interesantais ir, ka tur jau nav tā, ka tur divas entitātes dzīvo blakus, bet tur ir stāsts par to, ka tad, kad mūsu gars ievirzīts ir tāpat kā Dieva gars ir tādīgstē, tad mēs esam viens vesels, tad mēs skatāmies vienā virzienā, mēs ejam vienā virzienā. Un tad šī Dieva līdzība ir sasniegusi savu pilnību. Bet savukārt, kamēr tā ievirze ir atšķirīga, mēs esam no vienas puses saistīti ar Dievu, pateicoties šai spējai, pateicoties tam, kādu mēs esam, mēs visi esam saistīti ar viņu, bet no otras puses mēs varam būt nemitīgā opozīcijā viņam, tieši tāpēc, ka mums ir šī iespēja daudzas lietas redzēt un izvēlēties savādā. Kas ir tas interesantais, draugi? Jums jāsaprot, ka cilvēks kristīgajā izpratnē, viņš ir, nu kā lai pasaka, No vienas puses pati brīnišķīgākā būtne un reizē būtne, kurai ir vislielāki izaicinājumi. Jo piemēram, ja
Ja, piemēram, piedzimst mazs, tur, nezinu, briedītis vai kā tam līdzīgi, vai ne, jūs zināt, nu, viņš jau pēc pāris minūtēm vai stundām vismaz, viņš jau ir uzcēlies kājās, viņš jau sāk tur steberēt riņķi apkārt, vai ne, un viņš ir dzīvotājs. Un kad mēs skatāmies uz to, kāds izskatās pēc divām stundām vai četrām stundām tikko piedzimst cilvēks, mums liekas vai. Tas sākums ir tāds ārkārtīgi mazs daudzsološs, teiksim tā. Jo, nu, kas tad tur tālāk būs? Tas sākums tāds diezgan traks, ja. Bet tas ir tāpēc, ka mēs piedzimstam ļoti negatavi. Un visa šī dzīve ir īstenībā laiks, kurā mēs šos te fundamentālos lēmumus pieņemam. Kurā mēs šīs fundamentālās izvēles pieņemam. Un tā ir mistērija, tā ir viena no vislielākajām mistērijām. Kas ir tas, kas to mūsu iekšējo garu, kura viena no dievišķajām īpašībām ir šī brīvība? Kas to mūsu garu katru reizi tur nosvēra vienā vai otrā virzienā. Bet esiet uzmanīgs, vēlreiz. Dievs ir klātesošs katrā no mums. Bet tas nenozīmē, ka mūsos ir fundamentāli pareizas izvēles klātesošs, vienkārši piedzimuši tā veidā. Tas vienkārši nozīmē, ka jā, mēs visi, visa mūsu dzīvība, viss, kas mēs esam, ir nācis no Dieva. Un savā ziņā, savā ziņā mistiskā līmenī viss, ko mēs daram šajā pasaulē, ir savā ziņā vēl ar vienu Dieva darbs. Bet tas neatceļ to faktu, ka mums katram dzīves laikā ir jāizdara izvēle, kas mēs gribam būt. Kā reizi reaģējot uz visiem talantiem un tā tālāk. Savādāk, jo mēs nesaprast to Jēzus līdzību, kā tas ir, ka tev iedod 10 talantus, un tur ir naudas podi, bet nu, mēs jau saprotam, ka tāpēc arī šis vārds talants ir kļuvis par apzīmējumu mūsu spējām. Dievs mums iedod spējas, bet kā viņas lietot? Nu, tad viņš var mums, un viņš to dara, viņš mums dod ieteikumus. Bet viņš nepiespiež mūs viņas lietot vienā vai otrā. Tādā ziņā viņš ļoti respektē šo garu, kas mūsos ir. Vai šī nav tāda situācija, kas aprakstīta, ka Dievs radīja cilvēku pēc savas līdzības? Tieši šīs trīs daļas, jo Dievs radīja parādītās miesā, Es domāju, ka kristīgie teologi ir daudzos dažādos veidos mēģinājuši šīs paralēles veidot. Kā tas ir, ka tu skaties uz cilvēku un saki, viņš ir trīsdaļīgs, pie tam tur ir bijuši mēģinājumi vēl vairāk sadalīt to dvēseles līmeni trijās daļās un tā tālāk un tā projām. Bet, protams, tās viss ir analoģijas, jo trīsvienība savā dziļākajā mācībā, savā dziļākajā, teiksim tā, būtībā, trīsvienības mācība ir stāsts par mūsu ceļu pie Dievu. Tas, ko kristieši grib sacīt, ir nevis kaut kādas tur teosofiskas gudrības par Dievu uzbūve, bet viņi vairāk vai mazāk grib mums pastāstīt, kādā veidā mēs tiekam pie Dieva. Un viņi saka, ka tas notiek tādā veidā, ka mēs tēva garu satveram caur dēlu. Tā doma ir apmēram tāda. Es jums nu pat tās sacīju, mums ir brīva izvēle. Mūsu gars kaut kādā ziņā, lai cik viņš tur ir apslāņots ar visādām traucējošām lietām, viņš teorētiski, jebkurā mirklī var izdarīt pareizi izvēli. Un tās ir visas tās dīvainās bībeles vietas, kur tiek sacīts, ka pat ja tu pēdējā mirklī, nezinu, pirms savas nāves, pieņemtu lēmumu, ka tu gribi mainīties, tu jau uzreiz esi tāds, kādam tev jābūt, jo patiešām tas gars ir dabūjis to pareizo virzienu. Viņš nav vēl realizējies, un tas ir slikti, bet viņš ir dabūjis pareizo virzienu, un tas ir jāspēj atšķirt no tā, ka viss manā dzīvē ir perfekti. Manā dzīvē nekad viss nebūs perfekti, bet mans virziens var būt perfekti pareiz. Tas ir interesants moments. Ja? Bet tātad vēlreiz atgriežoties. Mēs dzīvojam šajā pasaulē, un mūsu uzdevums šīs dzīves laikā vispār ir šo ievirzi dabūt, šo ievirzi iegūt. Un trīsvienība mums jautā, vai palīdz saprast, kā tad es varu, ko tas vispār nozīmē, un kā es, kā cilvēks, varu šo ievirzi dabūt? Jūs teiksiet, a kā es zinu, kāda ir Dieva ievirze? Es skatos apkārt, vai ne, tur staigā visādas lietas, ja? Tur dzīve notiek, viss kaut kas. Kā es varu zināt, kas man ir jāizvēlas, kas ir tas virziens, kas ir mana orientācija? Atkal slikts vārds mūsdienās, bet
Bet oriģināli orienta nozīmē austrumu, un tas nozīmē, ka visi kristieši savus baznīcas cēli ar tādu domu, ka lai tad, kad viņi lūdz Dievu, viņi skatītos uz austrumu, lai viņi norientētos, lai viņi dabūtu šo virzienu, un, jo tas ir, kas ir gars. Gars nav mākonītis, gars nav kaut kāds spoks, gars nav kaut kāda lieta, ko tu vari saķert ar smalku tīklu. Gars ir virziens. Un tāpēc viņš ir visur un nav nekur. Tu nevari virzienu saķert. Ā, austrum virziens, noķēru viņu. Un tai pašā laikā, jebkurā vietā, kur tu būtu, jebkurā brīdī, kur tu būtu, tu vari virzienu iegūt. Kā es varu šo virzienu dabūt? Kā es varu tēva, tātad mūžīgā radītāja, dieva, garu, kā es viņu varu satvert? Un kristieši teica, garš stāsts, bet īsā versija ir, ka tev var ļoti palīdzēt šis viens cilvēks, Jēzus, kurā šis kompas saskanē. Un tagad tev ir, nu, protams, tas ir ticības jautājums, kā tu reizi, bet tu vari skatīties uz viņu un tu vari ļoti daudz ko par šo virzienu iemācīties, jo viņa virziens bija Dieva virziens. Tas ir, ko nozīmē, ka Dievs iemiesojās Jēzu. Tas nav tā, ka Dievs var ielīda viņā iekšā. Bet tas nozīmē vienkārši, ka tad, kad tu skaties uz Jēzu, tu redzi to virzienu. Tu redzi viņa attieksmi, tu redzi viņa pieeju, tu redzi to garu, kurā viņš risina jautājumus, to garu, kurā viņš attiecās pret cilvēkiem, tu redzi viņa ievirzi. Un tāpēc, ja tu gribi šo tēva ievirzi dabūt, tad komunicē ar dēlu, jo tēvs un dēls un pats gars ir viens. Tas ir viens vesels, tas ir viens un tas pats virziens. Viņi visi rāda vienā virzienā. Un tas ir veids, starp citu, kā es varu būt līdzīgs Dievam. Tas jau nenozīmē, ka es tagad varu visu izdarīt, kas vien man ienāk prātā. Dieva līdzība nav tajā, ka es tagad, daru visu ko, bet es varu būt līdzīgs radītājam. Šajā ievirzē, kā attiekties pret pasauli. Un man būs milzīgi daudz jautājumu, jo es esmu pieredzis savādāk attiekties. Mans ķermenis liek man būt citādi vērstam, bet mans gars var sataustīt Dieva garu. Un viņi var saskanēt pēkšņi vienā unisonā, viņi var saskanēt vienā harmonijā. Un kaut arī melodija mums katram būs cita, dvēsela mums katram būs atšķirīga. Un mēs varam nekļūdīgi atpazīt viens otru. Mēs varam būt vienot vienā garā. Mūsu ievirze var būt viena tā pati. Mūsu fundamentālais kompass, kas rāda kaut kur, viņš var būt saskanīgs. Tā kā tāds magnēts, kas vienkārši visus mūs savieno. Un starp citu, tad, kad daudzi cilvēki, vai vismaz pāris, divi vai trīs, kā Jēzus saka, ir sanākuši kopā, kuriem šī saskaņa ir, kuriem šis virziens ir līdzīgs, tur viņa starpā notiek bieži vien rezonance. Un tu tas sāk parādīties aizvien redzamāk un aizvien spilgtāk. Es, teiksim, varam viens otram ļoti palīdzēt. Ja? Nu, lūk, tas mans komentārs par trīsvienību, ja? Ka nedomājiet, ka tas ir tāds, nu, ka Dievs tur sastāv no trim daļām, tas nav gluži tas, ko kristietība grib teikt. Viņa grib teikt, ka tēva garu mēs satveram caur dēlu, jo tēvs, dēls un svētais gars ir viens. Un tā ir pašā laikā tie dažādi lietas. Jēzus ir Jēzus. Jūs saprotat, tas nav tēvs. Jēzus bija cilvēks. Mēs gribam viņu nosaukt, mēs sakam, viņš ir dēls. Bet tēvs un dēls ir viens. Tādā nozīmē, ka viņi ievirza vienu tāpat. Jā. Kristībām. Tūlīt. Kristībām, loma kristībām. Šajā kontekstā kristībām ir fundamentāla loma. Bet atkal negluži tikai mehāniski. Kristība, kas ir kristība? Kristība ir brīdis, ar kuru, teiksim, ir sakraments, tātad ir norise, ceremonija, ja gribat, rituāls, ja gribat, caur kuru mēs kļūstam par ko? Par kristiešiem, par Kristus baznīcas locekļiem. Un tāpēc, ja jūs man jautāsiet, kas notiek kristībā, tad senie teologi sacīs, ka tur Dieva gars pieskarās mūsu garam. Ka tur svētais gars ienāk cilvēkā. Un tas nozīmē to, ka kristībā, pat ja tas cilvēks vēl arvien intelektuāli neko nesaprot, un emocionāli viņam tur iet kā iet, kristība kā norise viņam pasaka vienu lietu. Tu
esi Dieva mīlēts, tu esi Dieva bērns. Un ticiet vai nē, bet šī lieta, ka es dzirdu un saprotu un piedzīvoju šo patiesību, šo realitāti, ir tā, kas manu garu savieno un sasaist ar Dievu garu. Un tāpēc kristība ir tas mirklis, kurā mēs, nu, ja tālīgi sacīt, mēs pirmo reizi šo ievirzi dabūjam, un starp citu kristumu ir ļoti interesants izteiciens, kas tiek pieminēts vienmēr kristību brīdī. Viņš saka apmēram tā, laidiet bērniņus pie manis, atceraties, ja, šos vārdus. Un tur viņš saka apmēram tādu ļoti interesantu frāzi, viņš saka, jo tādiem pieder debesu valstība, patiesi es jums saku, kas debesu valstība, Dieva valstība nedabū kā bērniņš, tas nenāks tur iekšā. Un atkal vienā no lekcijām mēs par to runājām. Proti, ja stāsts ir par ievirzi, kas saka mīlēt, mīlestības ievirzi, tad bērnam ir ļoti svarīgi jau ļoti agrīnā bērnībā. Kaut kur, kaut kādā mirklī, kaut kādos aspektos šo ievirzi dabūt. Jo jūs saprotat ielēzi, mīlestība ir vārds, bet mēs visi kaut kā meklējam savā reālajā pieredzē, lai mēs saprastu, ko šis vārds nozīmē. Un tā tad kristība ir iecerēta, viņai vajadzētu būt kā šai ievirzei, kas ievirza cilvēku noteiktā virzienā. Bet, ja mēs runājam par mazu bērnu, mēs kristīsim tikai kristīgu vecāku un krustvecāku bērnus, un tā nav baznīcas kaut kāda iedoma, tas ir stāsts par to, ka tas kompas, kāda jēga viņu ir noregulēt pareizi, jau nākamajā mirklī viņš tiek izregulēts atkal. Tāpēc tas mērķis būtu tāds, ka mēs taisam, mēs veicam šo kristību, mēs noregulējam kompasu, un mēs sakam, tie ir vecāki un krustvecāki, kas tam bērnam palīdzēs noturēties šajā virzienā, kas atgādinās viņiem to, ka Dievs viņus mīl, kas atgādinās viņiem, kas vispār Dievs ir. Ja, kas atgādinās, un tāpēc mēs kristam tēva, dēlu un svētā gara vārdā. Mēs kristam cilvēku tieši tāpēc, ka viņš ir, ka ir trīs vienība. Ja, ka mēs sakam, mēs dodam tev to ievirzi, ko Kristus mums ir mācām. Un tad tālāk visa mūža garumā, ja mēs runājam par bērnu kristīpiemēm, tad visa mūža garumā cilvēks ir aicināts šo iekšējo pieredzi pārnest uz dažādām dzīves jomām. Ja? Proti realizēt to praksē. Tu vēro Dievu un pēc tam tu atstaro šo gaismu dzīvē. Ja ir pieaudzis cilvēks, tas iet uzreiz nesaraujam savā starpā saistīti kopā. Es esmu ievirzīts, es zinu, ko es gribu, es zinu, ka es ticu, es gribu iet šo māceklības ceļu. Man tā ievirzi ir. Un tālāk es viņu izdzīvoju. Lūk, taisnošana un svētapšana. Ja? Šie te svarīgie atšķirīgie vārdi. Ievirzes dabūšana, un pēc tam šīs ievirzes konsekventa realizēšana. Tu gribēji būt. Plaša, interesanta tēma, varbūt par svēto garu vērts parunāt vairāk. Vasaras svētkā reiz nonāca pēc pulksteņa. Kad vasaras svētku diena bija pienākusi, tad mācekļi bija sapulcējušies, tāpēc, ka vasaras svētki ir ļoti, šavuot svētki ir ļoti fiksēti arī judaismu tradīcijā. Un tie noslēdza lieldienu ciklu. Lieldienas runā par atbrīvošanu no Ēģiptes verdzības, cilvēks tiek izvests tuksnesī, Un, zināt, tuksnesi ir tā, ko tu skaties, tur visur ir tuksnesis. Tātad brīvība bez orientieriem var nozīmēt nāvi. Tāpēc, ka tu esi tagad pilnīgi brīvs, tu var darīt visu, ko tu gribi. Un tad brīdī ir jautājums, a, ko tad es gribu? Un vasaras svētki bija brīdis, kad tika dota bauslība, tātad respektīvi, kad cilvēki dabūja šo ievirzi, kas tātad dod man tagad jaunu mērķi pretī apsolītie zemē, mēs tagad iesim un darīsim. Un tieši tāpat arī katram cilvēkam, protams, ir vajadzīgas arī vasaras svētku mirklis. Kristība svētajā garā. Ļoti daudzi plaši temati, tikai īsi savilkšu kopā. Vārds baptizēm nozīmē iegremdēt. Un Kristība svētajā garā, orģināli nozīmē iegremdēšanu svētajā garā.
Un tas var būt, protams, atsevišķs tur notikums. Bet piedošana lūdzu, nav nekāda jēga tevi iemērkt svētajā garā un momentā izraut laukā. Tas mērķis ir iegremdēties šajā Dieva klātbūtnē. Un te mēs varētu runāt par to, tieši ko es mēģināju lekcijas, kāpēc es te stāstīju par to antropoloģiju, es mēģināju pateikt, ka tev var būt tā ievirze fundamentālā. Bet tas, ka tu esi piedzīvojis šo ievirzi, ka tu esi piedzīvojis Dievu, vēl nenozīmē, ka tu dzīvo viņā un tu realizē to, kas tas ir. Un tāpēc es būtu mazlietiņu piesardzīgs, tas ir cits temats vēlējais, bet es būtu mazlietiņu piesardzīgs svēto garu interpretēt tikai un vienīgi kā kaut kādu tādu enerģiju, nu, ko tu vari vienkārši saņemt. Svētais gars ir vēlreiz teikt šī ievirze. Un, protams, tu viņu var saņemt, ja tu atrodies kopā ar kādu, kuram šī ievirze ir. Tas ir, kāpēc ir vajadzīgs skolotājs, kāpēc ir vajadzīgs, ir, teiksim, vajadzīga beigās draudze vai baznīca vai Jēzus. Tāpēc, ka tā, tas viņa kompas magnetizē mūsu kompasa asi, un mēs sākam saprast. Bet dziļākajā nozīmē gars nav kaut kas, ko tu var vienkārši saņemt. Gars ir, un tā kristība svētajā garā vai iegrimdēšanās svētajā garā ir brīdis, kad tu sāc realizēt un dzīvot to dzīvi. Un tas gan ir taisnība, ka starp mirkli, ka tu esi noticējis lietai, ka tu esi piekritis, ka tā vajadzētu, un brīdi, ka tu to realizē, tur var paiet distanci. Tur var būt zināms laiks. Labi, mīļie draugi, paldies jums!